Nav jau jāslēp nosaukums. Saskaņas centra es redzu kā īstenībā atkal spēku, kurš ved mūsu Latviju atpakaļ austrumu virzienā. Nu, protams, ka tādi mēģinājumi ir bijuši. Viņi būs, viņi turpināsies un tā robeža viņi tiks pamazām bīdīt arvien tālāk un tālāk. Un mēs dzīvojam Latvijā, kura ir nosaukt par Latviju un viņi nosaukt tieši tāpēc, ka šīs valsts iedzīvotāji ilgos laikos ilgtermiņā ir bijuši latvieši, latgaļi, lībieši, bet principā tā ir Latvijas valsts. Mūsu senči ir staigājuši, viņi šo zemīti ir kopuši, āruši. Mēs turpināmies. Cilvēku būtība nav savs es. Cilvēku būtība principā ir balstīta uz to, ka mēs turpināmies caur saviem bērniem, ja mēs turpinām savu vecāku iesākto. Un pašlaik pasaulē ļoti, ļoti spēcīgi loma spēlē liberālisms, jā, kurš robežojās principā ar visatļautību. Es vienmēr esmu turējies pie konservatīvām vērtībām. Es tomēr uzskatu arī savos, nu, arī jaunos gados. Es tomēr vairāk pieslējos konservatīviem cilvēkiem, jo viņiem pats konservatīvisms, viņš ir vērs uz to, ka tur ir vērtības. Cilvēki par cilvēku izveido tā vērtību skala vai vērtību kopums, pēc kura cilvēks vadās un pēc kura viņš dzīvo dzīvi. Pirmkārt, ir jādomā ilgtermiņā, nevis īstermiņā. Jo īstermiņā, ja mēs domājam, mēs droši vien domājam par partijām, kurām arī ir mērķis un redzējums īstermiņā. Man patīk pašlaik Vibes Brocks programma un viņas nostāja, viņa ir vērsta uz mūsu attīstību nākotni un beigās jāinvestē bērnos, jo šobrīd mana izpratne ir tāda, ka ļoti grūti ir ietekmēt un izmainīt, teiksim, jau dzīves pieredzes sūras vai labas pieredzes ietekmētu cilvēku, ja, kurš jau ir kaut kādā veidā izveidojis savu dzīves uzskatu. Ir jāvēršās vairāk pie jauniešiem, pie tiem, kuriem pieder mūsu nākotne. Un lai būtu vairāk šo jauniešu, lai būtu šie valsts patrioti, lai būtu šie cilvēki, kuri domā, iemācās domāt ilgtermiņā, nevis īstermiņā, kāds līdz šim ir noticis. Ir grūti. Es saprotu, un varbūt man arī ir viegli, daudz teiks, man ir viegli runāt, jo es esmu salīdzinoši nodrošināts un runāt par ziedošanos, bet vismaz iekšēju morālu. Kaut vai to mazumiņu no sevis iedot, ko mēs varam, kopējās lietas labad, tas arī būs tas, kas mūs vienos un ļaus mums iet un saredzēt nākotnē, ka mēs varam visi pacelt savu dzīves līmeni. Es redzu, ka kā tādu spēku, kurš tiešām domā par valsts nākotni, es redzu Nacionālo apvienību un man šobrīd personīgi nav šaubu, kādu izvēli man izdarīt pašvaldību vēlēšanās un droši vien arī nākamajās Saeimas vēlēšanās vai nedod Dievs atkal kādu referendumu tuvosies vēl kaut kas noteikti, ka ieklausīšos Nacionālās apvienības balsīm.